Re! Viss ēters ir te! Izstāde tapusi divus gadus, un tajā savu pirmizrādi piedzīvoš 10 lielformāta portreti, kuros redzamas dažādu paaudžu latviešu mākslinieces, kā arī ar ogli zīmēti mākslinieka pašportreti. Izstādes centrā gan nav cilvēks, bet portrets. Tā ir sena, klasiska, ļoti sarežģīta prasme attēlot audeklā vai uz papīra līdzību, dabas līdzību un seja. Portrets tā ir dabas motīvs, un Rītums Ivanovs ir meistars šajā ziņā. 10 mākslinieces, kas attēlotas šajos portretos, pieder meistaru kategorijai kādā no Rītuma Ivanova dzīves posmiem. Mēs esam viņas iepazinus caur mākslu, caur kultūru, kā viņas uz mani ir atstājuši iespaidu. Un ar lielāko daļu es personīgi neesmu pazīstams, un tāpēc es izmantoju video materiālus, kur mākslinieces sarunājās, kur viņi stāsta par sevi, kur viņas tā kā izpaužās vairāk un kur arī es spēju tā kā sarunāties ar viņām. Lielformāta darbi ir gleznoti uz audekla ar akrila krāsām, un vienīgā ota, kuru mākslinieks esot izmantojis, nemaz nav ota, bet gan krāsas rullītis. Šie portreti, kas ir veidoti no diviem attēliem, tas ir kaut kas jauns Rītuma Ivanova portretu veidošanā. Tas, protams, sarežģīja kompozīciju, iekustina kompozīciju, kompozīcija kļūst dinamiskāka. Speciāli izstāde ir taisīta šai vietai, tāpēc arī formāti, gabarīti, atlase, uzbūve, viss ir pakārtots. Savukārt mākslas stacijas otrajā stāvā apskatāmi 9 Rītuma Ivanova ar ogli zīmētie pašportreti. Mākslinieks atklāja, ka ar šiem portretiem viņam bija svarīgi radīt kontrastus – sievišķā un vīrišķā enerģija, kultūra un personīgais skatījums uz to. Un tad man bija jāskatās uz sevi, un tad likās, ka princips ir tāds pats, bet ieraudzīt sevi nav nemaz tik vienkārši, jo tas spogulis jāgriež vēl vienā virzienā. Mākslinieks pašportretu daļu iesaka skatīt kā vienu veselu. Protams, mēs vēlamies atrast varbūt kādu interesantu gleznu, kurai pietuvoties vai attēlu, kas vairāk uzrunā, bet jēga nāk laukā, teiksim, tāpat kā no grāmatas, izlasot visu grāmatu. Izstāde apmeklētājiem ir pieejama bez maksas un skatāma katru dienu no 9:00 rītā līdz 5:30 vakarā. Ieva Strazdiņa, Andris Sarma, Latvijas televīzija.